Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizi laiks 6:57 minūtes. Šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās un atsevišķi nokrišņu mākoņi koncentrējas Kurzemes ziemeļos, valsts centrālajā daļā arī Vidzemes ziemeļos. Līdz ar to arī braukšanas apstākļi šajos reģionos ir apgrūtināti. Uz autoceļiem veidojas apledojums, vietām arī nedaudz putina, taču ceļa posmi tiek kaisīti, tīrīti, lai situācija maksimāli ātri tiktu uzlabota. Tātad gaisa temperatūra šorīt Kurzemēs vārstās nedaudz ap nuli, Kurzemes vidienē -2 un vietām arī sasalstošas lietus. Valsts centrālajā daļā -2, -3, Vidzemē šobrīd gaisa temperatūra no -4 līdz -8, Latgalē gaisa temperatūra -5 un -7 grādu robežās. Un valdošais mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidu austrumu vējš. Arī dienā saglabāsies brāzmains dienvidu austrumu vējš, diena lielākoties būs apmākusies. Ja valsts austrumos nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt sniega, slapja sniega veidā, tad Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā tas būs sasalstošas lietus un plašāki nokrišņi ir gaidāmi dienas otrajā pusē vakarā un arī naktī uz otrdienu. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē būs +1, +2 grādu robežās, valsts centrālajā daļā un arī Kurzemes vidienē 0, -1. Vidzemē Latgalē -2, -6 grādi. Līdz ar to arī dienas laikā gan uz autoceļiem, tāpat arī uz ietvēm, tiltiem un satiksmes pārvadiem veidosies apledojumi. Rīgā rīts apmācies, šobrīd gaisa temperatūra -1, -2 grādi un tāda tā saglabāsies arī dienas laikā. Bet dienā brīžiem jārēķinās, ka ir gaidāms arī sniegs. Un arī Rīgā saglabāsies brāzmains dienvidu austrumu puses vējš. Un kopumā turpmākajās dienās pārsvarā apmācies laiks, nokrišņu būs daudz. Kurzemē valsts centrālajā daļā tie būs galvenokārt slapja sniega, sasalstoša lietus veidā, tātad atkala. Valsts austrumos vēl pieturēsies neliels sals, bet Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā gan gaisa temperatūras vārstīsies ap nuli, nedaudz virstās, līdz ar to gan uz autoceļiem, tāpat arī uz ietvēm, veidosies apledojums un brāzmains vējš gan rīt, gan